Čau, man sauc Kristīna un tā ir mana mamma Ines. Mēs kopā ar Mastercard un Finanšu nozares asociāciju esam pieņēmuši nedēļas garu izaicinājumu par to, kā kļūt par vietpircēju. Bet kāpēc tev bija baili iepirkties, pamēģināt iepirkšanās tiešsaistē? Nu, man bija tāds gadījums, pat telefonā atnāca tādas īziņas WhatsAppā, kad tūlīt beigsies WhatsApps, un es noticēju, ka tūlīt beigsies, un es uzreiz nospiedu tur un to vajag nospiest, un es izdarīju, un neko nenojautu, un domāju, un viņš atkal parādās, un es vēlreiz nospiedu un izdarīju visu, ko viņi prasīja. Un pēc kāda laika atnāk man rēķins, bāds man ir izrādās 9 eiro, pa katru nospiešanu es samaksāju 9 eiro, tātad 18 eiro. Es atceros, cik tu ļoti pārdzīvoji. Es līdz asarām biju. Es domāju, nekad vairs nelīdīšu nekādās aizdomīgās iesaistēs un vispār neko nedarīšu internetā. Vienkārši nemāku un nedarīšu to. Eksperimenta laikā mēs apguvām divas lietas. Vienu, kas ir ārkārtīgi nepieciešamība, jo man palika žēl, ka mamma katru mēnesi iet uz bankomātu, lai samaksātu tekošos rēķinus. Un otra lieta, mēs iepirkāmies tirgu. Pastāst, kā tev iepatikās virtuālais tirgus? Tā kā ogrē mums ir mazs tirgus, tad tas ir ļoti svarīgi, ka var tagad internetā ieiet un svaigi LV un izvēlēties, tur ir tādu izvēli. Un vairs man nebūs jābrauc ne ar riteni, jo groziņu pilnu piekrāmēt. Var divus groziņus pasūtīt. Ir ērti, kad piebrauc pie pašas mājas, tev visu atvedu, ko tu visu esi izdomājis pirkt. Un nekur nav jāiet, vai lietas līst, vai ko. Vārdsakot, tas ir ļoti ērti izdevīgi. Man iepatikās. Kopš mums ir pievienojusies Elizabete un esam sākuši arī viņu piebarot, ārkārtīgi pievērš uzmanību produktiem, kurus iegādājos. Un augstu novērtēju svaigi LV virtuālo tirgu, jo tur ir pieejami produkti no mūsu pašu Latvijas zemnieku saimniecībām un ekoloģiski. Nu, gribas to pašu labāko tam mazulītim. Kā tu tagad izvērtēsi iepirkšanos internetā? Vai tā mājaslapa ir droša, kurā tu gribi atstāt savu beigtu pirkumu? Nu, pirmkārt, es noteikti pastīšos juridisko adresi, es noteikti pastīšos e-pastu pakalpojumus, es noteikti painteresēšos, arī tavu palīdzību paprasīšu, ja gadījumā kaut ko nesapratīšu. Noslēdzoties eksperimentam, var teikt, ka mamma ir patiesi kļuvusi par vietpircēju. Es redzēju, cik atbildīgi viņa piegāja šim uzdevumam, pierakstīja to, ko es stāstīju, izpētīja, vai mājaslapa patiešām ir droša un ļoti atbildīgi piegāja pie maksājuma sadaļas. Mamma, vai tu esi vietpircējs? Jā, tagad es varu pilnīgi droši pateikt. Es pastāstīju vīram, tas vispār pateica, oho, varbūt mani arī iemācīs.